Ceļš uz Ukrainas armijas pozīcijām frontē – nakts tumsā. Lai mazinātu riskus un iespējamību nonākt ienaidnieka dronu redzeslokā. Šeit Donetskas apgabala frontē, netālu no okupētās Donetskas pilsētas, Ukraiņi cenšas bremzēt Krievijas armijas virzību. Ir grūti, bijušas zaudētas teritorijas, taču kopumā iebrucējus izdodas noturēt, par spīti ilgstošiem munīcijas un karavīru trūkuma periodiem. Tādēļ NATO solījumi par bruņojumu piegāžu turpināšanu dod cerību, ka kaujas laukā izdosies iegūt virsroku. Esam priecīgi par šīm ziņām. Būs vairāk iespēju cīnīties pret ienaidnieku. Galvenais – vairāk lādiņu. Vairāk lādiņu, vairāk rezultātu, vairāk iznīcināta ienaidnieka. Lādiņu nekad nebūs pietiekami. Mums tos vajag, lai padzītu Krievu pakaļas. Ar solītajiem miljārdiem Ukraiņi cer saņemt vēl daudz vairāk šādas rietumu haubicas un vēl daudz vairāk munīcijas, lai atspieftu Krievijas iebrucējus un atbrīvotu savas zemes. Tagad tiek gaidīts arī F-16 iznīcinātāja lidmašīnas, pirmās no kurām solītas jau šovasar, lai deldētu Krievijas pārspēku debesīs. Mums jau sen vajag tās lidmašīnas. 100%, ka tad būs vieglāk. Krievijas spiediens ar vienu ir liels un arī zaudējumi. Ukraiņi turpina cīņu un var tikai cerēt, ka palīdzība no Eiropas un ASV turpināsies un neatslāps. Gints Amoliņš, Latvijas televīzija.